Re, viss ēters ir te! Bet pagājušajā nedēļā brīvprātīgie no Ukrainas dzīvnieku patversmēm Latvijā ir nogādājuši 74 suņus un kaķus. 40 suņi ir izmitināti Ulubeles dzīvnieku patversmē. Daudz cilvēki, starp citu, jau ir iestājušies rindā un ir gatavi šo dzīvnieciņus pieņemt savās mājās. Un tiem dzīvniekiem, kas no Ukrainas Eiropas Savienībā ieradušies savu saimnieku pavadībā, pat labam ir noteiktas vieglākas reģistrēšanās un karantīnas prasības. Tikmēr tiem, kas atvesti no dzīvnieku patversmēm, nekādu atvieglojumu nav. Jā, un Ulubeles patversme, starp citu, tikai vakar tikusi informēta, ka trakumsargas izplatības draudu dēļ suņiem patversmē būs jāpavada nevis 20 dienas, bet vismaz 2 mēneši. Un plašāk par to ir gatavs arī pastāstīt mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Viņš ir atnācis jau ar savu vārdiņu pie mums. Viņu sauc Kitaiets. Viņš ir gandrīz neredzīgs, tās atstiņas ir tādas šauras, tāpēc, ka viņš patiešām ir neredzīgs un viņš ir ļoti vāji dzird. Bet tas, laikam, ir vissmaidīgākais suns pasaulē, kādu mēs esam redzējuši. Kitaiets ir viens no dzīvniekiem, kurš 9. Martā atceļojas uz Latviju no kara plosītās Ukrainas. Pagājušā nedēļā Latvijas brīvprātīgie Ukrainas dzīvnieku patversmēs nogādāja barību un medikamentus. Atpakaļ ceļā līdzi paņemti 74 dzīvnieki, gan suņi, gan kaķi. Tajā brīdī, kad mēs aizbraucām uz to Ļvovas patversmi un krāmējām kopā brīvprātīgiem ārā to kravu, ko mēs atvedām, nāca desmitiem un desmitiem cilvēki, vedot tos savus dzīvniekus uz patversmi, lūdzot, paņemiet lūdzu viņus. Mēs dodamies bēgļu gaitās, mēs nezinām kurp. Mēs nezinām, kas ar mums notiks, mēs nevaram paņemt to suni kaķi līdzi. Suņi arī mazi kucēni 9. Martā nogādāti patversmē Ulubele. Kara haosā lielākā daļa suņi ieradušies bez dokumentiem. Pēc apstrādāšanas pret parazītiem šodien patversme gatavojās viņus vakcinēt un čipēt. Es pat personīgi uzrunāju PVD vadību, lai viņi pastāsta par to kārtību, kādu mums būs jāievēro. Un pagājušajā nedēļā bija tāds klusums, un šorīt es zvanīju 8:00 no rīta, lūdzu palīdzību, kā tad mums labāk rīkoties, kādā secībā. Un ap 10:00 mums nāca tāds paziņojums, ka patversmes visiem suņiem, mums ir 40 sunīši no Ukrainas šobrīd, visi ir šodien obligāti jāsačipē vienas dienas laikā, arī jaundzimušie. Ja mēs jaundzimušos šodien nesačipēsim, tad viņus eitanizēs. Patversme ieradušies pārtiks un veterinārā dienesta inspektori. Iemesls šādā veidā Latvijā var ievazāt trakumsārgu atšķirībā no Latvijas. Ukraina nav no trakumsārgas brīvu valsts. Ja kādam, pieņemsim, jums vai man, vai nedodies vēl kādam, iekodīs traks suns, ja jūs neglābami mirstiet, un es arī neglābami miršu. Ukrainas dzīvniekiem, kur Eiropas Savienībā ierodas savu saimnieku pavadībā, šobrīd ir noteiktas vieglākas prasības. Latvijā dzīvnieki jāreģistrē. Ja nav pierādāms vakcinācijas fakts, tad jāsaņem trakumsārgas poti 21 dienu pavadot novērošanā. Tikmēr patversmēs pabijušiem dzīvniekiem nekādu atlaižu nav. Patversmes dzīvnieki šajā gadījumā ir vēl daudz bīstamāki. Ja mēs salīdzinām ar šiem dzīvniekiem, kas ir jau bijuši ģimenē ilgstoši kopā un kur dzīvnieku veselības status ir zināms. Ulubele pārsteigušas pārtiks un veterinārā dienesta prasības, proti tas noteica 45 dienu karantīnu. 46. Dienā dzīvnieks būs atļauts potēt pret trakumsārgu, pēc tam jāgaida 21 diena, līdz dzīvnieku drīkstēs atdot jaunajam saimniekam. Šīs ir vieglākās prasības, ko likuma izpratnē pārtiks un veterinārais dienests var piemērot. Ir atšķirība, vai tu suni turi karantīnā 14 dienas, vai tu tur suni 46 plus 21 dienu. Viņi griba ēst, par viņiem jārūpēs, viņi ir jāsocializē. Mēs, protams, to visu darīsim, bet būtu ļoti, ļoti priecīgi, ja tas būtu arī valsts atbalsts, kā palīdzība Ukraiņu dzīvniekiem. Un tas nebūtu kā parasti, tas ir tikai uz mūsu līdzcilvēku ziedojumu pleciem. Diemžēl Kitaiecem Ulubelē būs jāpavada vēl vismaz 66 dienas. Pārtiks un veterinārais dienas sācis meklēt pēdas arī pārējiem 34 dzīvniekiem, kas Latviju atvest no Ukrainas un nonākuši kaut kur citur, nevis Ulubelē. Uldis Birziņš, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.